Izraela apņēmusies pilnībā likvidēt teroristu grupējumu Hamas un turpina intensīvu bombardēt ar Hamas saistītos mērķus Gazas joslā, taču cieši arī civilā infrastruktūra un iedzīvotāji. Daudzviet no ēkām palikušas vien drupas. Izraela arī bija pārtraukusi elektroenerģijas un ūdens piegādi blīvi apdzīvotajai Gazai, taču pēc sarunām ar ASV ūdens piegāde Gazas joslas dienvidu daļām ir atjaunota. Humanā situācija Gazā turpina pasliktināties. Arvien izskan versijas arī par Izraels spēku iespējumu pilna mēroga sauszemes iebrukumu Gazā. Uz Gazas joslas pierobežu jau pārvietota simtiem tūkstošu rezervistu. ASV prezidents Džo Baidens sacījis, ka tā būtu liela kļūda, ja Izraela okupētu Gazu. Nav informācijas par to, kad sāksies šis sauszemes iebrukums, bet armija saka, ka tā ir gatava uzbrukt jebkurā brīdī. Tikmēr humanā situācija turpina pasliktināties. Gazā nav elektrības, slimnīcām beidzas degviela ģeneratoriem. Apgabalā ūdens ir maz vai nav vispār. Situācija ir diezgan šausmīga. Simtiem tūkstoši Gazas iedzīvotāju ir pametuši savas mājas pēc tam, kad Izraela aicināja viņus evakuēties dienvidu virzienā. Taču izkļūt no Gazas joslas pašlaik nav iespējams. Tūkstoši pulcējas pie robežu punkta ar Ēģipti, cerot pamest Gazu pirms iespējamās Izraels sauszemes ofensīvas. Slēgtais Ēģiptes Rafas robežu šķērsošanas punkts teorētiski ir vienīgais, pa kuru cilvēki var izkļūt no Gazas vai tai piegādāt humāno palīdzību. Amatpersonas Ēģiptē, Izraelā un Gazā ir paziņojušas, ka pagaidām nav vienošanās par tā atvēršanu, tāpēc humanā palīdzība uzkrājas Ēģiptes robežas pusē, bet otrā pusē tie, kas grib evakuēties. Viņu vidū arī cilvēki ir dubultpilsonībām. Ēģiptes ārlietu ministrs paudis, ka Rafas punktu atvēršanu kavē Izraels valdība. Tikmēr ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens ir ieradies Izraelā, lai apspriestu humanās palīdzības piegādi Gazai. Paula Koškina, Latvijas televīzija.